ir tādas lietas, kur, diemžēl, lai sabiedrība veiksmīgi funkcionētu, mēs nevaram uzticēties, ka visi cilvēki ir nu, saprātīgi un pieaugušie. Vai viņi vispār zina kaut kādus noteikumus, vai viņi mag braukt un tā tālāk? Īstenībā tieši tas pats attiecas uz velosipēdiem. Nedomājiet, ka Holandē tik ātri viss šī lieta gāja. Medicīnas iestādēs sākoties siltajam laikam, ik dienu kāds no pacientiem nonāk ar traumu, kas gūta braucot ar skrejriteni. Vienlīdz ātri palielinās gan skrejriteņu skaits uz ielām, gan negadījumu skaits. Šāda problēma nav tikai Rīgā. Piemēram, Parīze šo pavasaru pieņēma lēmumu aizliegt īres skrejriteņus. Citās pilsētās noteikumi nosaka obligāti lietot ķiveri. Lielais jautājums – vai vajadzētu ierobežot skrejriteņu lietošanu? Satiksmes drošība vispār ir tāda klasiska valsts funkcija. Es uzskatu, ka pilsēta nav domāta nekādā veidā šādiem to skrejriteņu īpaši, kas jau nav paša to fizisko spēku darbinām, bet to elektrību. Vienkārši mums nav tāda infrastruktūra, un tas ir viss, kas ir pārāk bīstam nevis tikai pašiem braucējiem, bet arī citiem satiksmes dalībniekiem. Un atklāt sakot, mums tad ir, ja mēs gribam kaut ko tādu darīt, vispirms ir jāveido ir infrastruktūra. Īstenībā tieši tas pats attiecas uz velosipēdiem. Nedomājiet, ka Holandē tik ātri viss šī lieta gāja. Es ļoti labi atceros 98. Gadu Holandē ar to riteņiem un daudziem. Kaut arī tie riteņi, tas ir ļoti labi. Tas ir noteikti labi un tā, bet kaut arī tie to satur uztais visādas, ja, vai tev elektrība, kas atkal nav vairs tik labi, vismaz veselībai, bet nu, jebkurā gadījumā, bet šie, es domāju, ka mums ir jābūt ļoti inovatīviem un jāpārņem. Pat cik Rīgi mazā Parīze, tad man tas vienmēr ļoti patīk, ja Rīgi mazā Parīze, bet tā vismaz vērts teikt. Es domāju, mēs varētu pieņemt šādu pašu moratoriju. Transports. Sabiedriskais, personīgais un tā tālāk, vēsturiski ir ļoti sarežģīta lieta. Nu, aizliegt, protams, ir nu, tāds mīļākais vārds birokrātiem. Jā, nu, tur nav nevajag risināt problēmas. Bet mēs redzam, ka šodien nu, transporta veids šitais te ir ļoti populārs. Es tur tālu neliktu arī velosipedistus starp citu. Nu jā, protams, ir starpība, protams, tā, bet es domāju, ka tas ir ļoti tuvu tam. Ir tādas lietas, kur, diemžēl, lai sabiedrība veiksmīgi funkcionētu, mēs nevaram uzticēties, ka visi cilvēki ir nu, saprātīgi un pieaugušie. Ja? Tāpēc jāuzliek, teiksim, stopzīme. Nu, un tāpēc jāprasa, lai cilvēki apstājās arī naktī pie stopzīmes. Jo it kā jau, ja tu esi saprātīgs, cilvēks varētu nelikt tur nekādu zīmi. Ja? Nu, visi saprātīgi, visi skatās apkārt, kur brauc un domā un tā tālāk, un nebūtu jāsoda cilvēki. Nu, bet satiksmes drošība prasa regulējumu, un tā ir viena no klasiskajām, kļūst par vienu no klasiskām valsts funkcijām. Protams, ka traumatoloģiju mēs ļoti labi redzam, un traumās to ļoti daudz saskrās. Nu, pajautāju, cik daudz mums ir traumas, nu, ko mēs saucam uz līdzenas vietas, ir traumatoloģijas ortopēdijas institūtā, vai cik daudz traumas ir otrā pilsētas slimnīcā, vai ne? Tā kā es domāju, ka šīs īpaši jau par to ķiveru lietošanu, tas vispār nav apspriežams. Tas līdzīgi kā uz kalnu, piemēram, man nebija nekad mūžā ideja, ka es kādreiz lietotu ķiveru uz kalnu, vai ne? Bet vai arī tu sprādzētos aizmugurē. Man mazbērni tagad viņiem pirmais piesprādzēja man, vai ne? Un tas vienkārši iet asinīs. Šeit neko mēs neizdarīsim. Jāstrādā. Nu, pirmkārt, protams, tā ir infrastruktūra. Ja? Mēs saprotām, ka nu, ja, par jauniem rajoniem vēl kā saka, to var kaut kā izdarīt. Nu, centrā, vecajā centrā, vecpilsētā, to galīgi nav vienkārši izdarīt. Bet nu, jāpieņem lēmums kaut kāds. Ja? Varbūt pa centru viņu vajag, kas saka, kripināt ar rokām, ja? nevis ar viņu braukt. Vai ierobežot ātrumu stipri, ja? Lai tas būtu gājēja ātrums. Kaut ko jā. Jebkurā gadījumā es uzskatu, ka tas ir jauns izaicinājums, viņš nav vienkāršs, bet jāsataisa infrastruktūru, jāizvedo kaut kādi stingri noteikumi, ja? Nu, un droši vien kaut kādu atbildību jāliek arī uz tiem, kuri tos transporta līdzekļus izmanto. Tas pilnīgi noteikti varētu attiekties arī uz skrejriteņiem. Ja tas ir tāds rīks, ar kuru palīdzību tu apdraudi sevi un citus, tad protams, valsts to varētu regulēt. Un droši vien valstī tāpēc vajadzētu to regulēt.
kāds tur tieši ir pareizais regulējums, es neesmu iedziļinājies, bet tas, ka to drīkstētu un būtu jādara, tam es piekrītu. Es nedomāju, ka Rīga, kamēr vismaz tas centrs nav atbrīvots no mašīnām un ierādīts speciālas vietas tam, ka tas būtu domāts šādiem. Nu, tas arī traucē, tas arī bīstam gājējiem, vecākiem cilvēkiem tas ir ļoti bīstami. Jūs nenobremzējat, kam tur atliek jums vecākam cilvēkam vienkārši nokrist, ir gūžas kakliņa lūzums un faktiski jūs viņu padariet, nu, tur bieži tas ir kā nevainīgi liekas, bet faktiski, ja viņi šo lieto asins šķidrināšanas zāles, tā ir, bet faktiski tā lielā mērā izvērsties par slepkavību. Ne? Tā kā šīs ir lietas, kuras nu, tur nav vērts, bet man liekas tā ļoti iedzīvināties. Bet nu, normāli mēs izējam cauri lietām, attīstamies, un tad mēs saprotam, ka viena vai otra ir vajadzīga vai nav vajadzīga. Man personīgi nav nekādas pieredzes šo, un es varbūt pats personīgi to neizjūtu kā kaut kādu problēmu, bet tas neko nenozīmē. Es ar to neko negribu teikt. Es domāju, ka tur ir speciālisti, kuri ir iedziļinājušies, un ja ir tā, ka tas traumas skaits ir liels un reāli cilvēki guļ slimnīcā un tā tālāk, pa ko mēs maksājam nodokļu maksātāju tai skaitā, ja? Tad, protams, jā, nu, to vajag kaut kā regulēt un sakārtot.